Re! Viss ēters ir te! Un prieks jūs šodien laikam. Viena ne pirmajai. Paldies! Nodlājums! Mēs... Nu, Diriģents Sigvēts Kļava 60. Dzimšanas dienu sagaida darbā, kopā ar savas dzīves lielāko piepildījumu – mūziku. Izteikties vai sniegt intervijas par to gan viņam nepatīk, jo mūzika esot jāklausās, nevis par to jārunā. Man ap šo laiku patīk koncertēt, jo tas ir vienmēr tas brīdis, tas ļoti tumšs brīdis, kad ir kapu svētki beigušies un adventa īsti nav sākusies. Un tāds, man liekas, dvēselē augs pēc kāda gaišuma un miera. Un tas brīdis ir tas, ka gribās muzicēt. Tas radošais garš tā nedaudz pat gavilē, un viņš augst. Diezgan liels mokus, ja man vajag stāstīt un uzbūrt to skaisto atmosfēru, kas manī brīžam iekšā ir. Pirms mēģinājuma Latvijas Radio kurs kopā ar Simfonieta Rīga mūziķiem veltīja savam diriģentam aizkustinošu muzikālu sveicienu. Pat galvenais pavienkāršo. Mums vajag mums izdziedāt, izspēlēt cāru, lai var iedzert un pēc. Visiem jums tā būs, kad jūs varēsiet vienu dienu pateikt sev un visiem pārējiem, ka tik jauns es vairs nekad dzīvē nebūšu. Bet tas galvenais, ko es gribu pateikt, tagad akurāti fiksiņam sēžamies. Skaistas sakritības dēļ šodien kors gatavojās jubilējas messas pirmatskaņojumam nedēļas nogalē, ievadot festivālu Eiropas Ziemassvētki Rīgas domā. Jaunas radošas virsotnes un daudz skaistu muzikālu piedzīvojumu turpmāk vēl arī Līga Gaigala un Lauris Dundurs Latvijas televīzija.